Sveiki, darbie! Futbola līdzstrādāji, šodien es esmu ieradies Tukumā, lai noskatītos Zemgales, jeb Zemnieku derbiju, starp Tukumu un Jelgavu. Pirmā puslaika rezultāts 0-0. Iepazīstoties ar Tukumu stadionu specifiku, secināju, ka tajā labāk ir neskatīties spēli no tribīnēm. Ignorējot tribīņu kā tādu kvalitāti un whatever distancēšanās nosacījums, skatu punkts pret sauli ir slikts. Kas attiecas uz spēles saturisko pusi? Pirmajā puslaikā rubrikā kāda Zemnieki pārliecinoši labāki bija Tukumnieki. Ja uzskatu, ka labāk spēlē labāki Zemnieki, tevis sliktāki Zemnieki. Jelgava savukārt šķiet, ka jau morāli gatavojas pārspēlēm. Otrais puslaiks ir sācies ar diezgan enerģisku spēli, ar pietiekami daudz momentiem apvārts virzienā. Tiesa pagaidām vēl zina kāda rezultāta. Mans pagaidām favorīts šajā puslaikā ir Tukuma vārdsargu ieteikums savam partnerim, kurš ievada bumbu no sānu līnijas un skatās apkārt mēģinot izlemt, kur dot, kur nedot, vārdsargs kliedz. Ņibidumu vai bļaķi vpirjot? Diezgan tiešām saprātīgi. Kas attiecas uz novērojumiem par līdzstrādājiem? Tukumu galvenokārt atbalsta dāmas, vismaz vokālā veidā. Savukārt Jelgavas līdzstrādājai ir diezgan zolīdi ierēbuši pusmūžu vīri, par kuriem arī tajā brīdī, kad viņi nāk iekšā stadiona teritorijā, apsarg viens otram dod acīm redzamas žests, kas raksturo to, ka līdzstrādājai ir šmigā. Stūrsitiens pie Jelgavas vārtiem. Šajā spēlē stūrsitiena ir bijis jau diezgan daudz, bet rezultāti, kā zināms, vēl nevisai. Paskatīsimies, vai šī reize būs citādāk. Uzmanību, gatavību, aiziet. Nē. Tieši tāpat kā parasti. Šobrīd otrais puslaiks jau ir pāri savai viduslīnijai, rezultāts joprojām 0-0. Un man principiālākais jautājums ir par Jelgavas tālākajām perspektīvām. Ar Tukumu viss skaidrs, pirmā līga. Jelgava it kā jau vēl cer apsteigt vienu metu vai Daugavpili un neaizvadīt pārspēles, bet pagaidām ir grūti saprast, kā tas varētu notikt. Un nevarētu arī teikt, ka ir pārliecinoša sajūta, ka pret Audu, Grobiņu, Supernovu vai whatever, kas viņiem nāks pretī, Jelgavai klāsies viegli. Kopumā momentu izteikti vairāk ir bijis Tukumam šajā puslaikā. Bet vienlaikus teikt, ka būtu bijis tuvu golam, laikam arī īsti nevar. Audio, ko tagad diezgan bieži var dzirdēt no ārpus stadiona teritorijas, liecina, ka viens no Jelgavas lieliskākajiem līdzstrādājiem, diemžēl, ir ticis izraidīts no stadiona. Nevar pat iedomāties, kas varētu būt bijis par iemeslu, bet viņš šķiet diezgan neapmierināts. Tukuma līdzstrādāji aktivizējas, Jelgavas līdzstrādāji arvien vairāk saguruši, kā arī varēja gaidīt. Līdzīgi kā komanda, principā. Laikā ir daudz neatlicis. Šķiet, ka 3 minūtes. Jelgava arvien bezcerīgāk un bezcerīgāk šķiet. Nezinu, kāpēc sācis tik ļoti just līdzi Tukumam, bet varbūt Jelgavas sniegums to liecina. Spēle noslēgusies bez rezultāta. Diemžēl Tukums savu pirmo uzvaru uzlīgā tā arī neizcīnīja. Lai gan kopumā es teiktu, ka bija pelnījis par Jelgavu, to pašu es gluži neteiktu.